Anna Kristiansone ir pirmā, kam Madonas novadā ir uzstādīta drošības poga, un pie viņas arī notika pirmā samāriešu apvienības vizīte, kad viņai bija iespēja izmantot speciāli aprīkotās automašīnas sniegtās ērtības. Pat cik es uzskatu, ka samāriešu piedrība vairāk piedāvā nekā līdz šim, ja būtībā nu, diezgan knapa bija to ar tiem pakalpojumiem. Un tagad, piemēram, ļoti... Nu, Nu, tādu pakalpojumu, kā veļas mazgāšana un dušas, un tas ir kaut kas ļoti labs, un tāpat tās tā kāja apkopšana. Tas jau, nu, tas bija ļoti grūti pieejams. Automašīnā izvietots pārvietojums aprūpes birojas ar strāvas ģeneratoru, dušu ar silto un augsto ūdeni, veļas mašīnu, speciālo aprīkojumu pēdu kopšanai un matu griešanai, kā arī cits aprīkojums, kas daudz viet lauku reģionu iedzīvotājiem nav pieejams. Šī aprūpe ir profesionālāka, pieejami daudzveidīgi pakalpojumi. Īpaši cilvēki, kā jau minēju, novērtē šo kāju pēdu sakopšanu, jo bieži vien tiešām ir liela problēma. Izdarīt to mājas apstākļos. Tiek nodrošināts viss, kas cilvēkam vajadzīgs, lai apmierinātu viņa pamat vajadzības. Tā ir produktu piegāde, tā ir telpu uzkopšana, drošības pogas, ko arī mēs Annas kundzei uzstādījām pagājušajā reizē, kad bijām pie viņas atbraukuši. Annas kundze ir 82 gadus veca un jau 10 gadus dzīvo viena lauku mājā, vairāk nekā 20 km attālumā no tuvākajām apdzīvotajām vietām. Tā kā viņai ir bijušas veselības problēmas, drošības pogas esamība nodrošinās lielāku drošības sajūtu un iespēju ātrāk saņemt nepieciešamo palīdzību. Nu, drošības poga tas ir ļoti, ļoti labi, ka tāda ir, jo es, protams, viņu neesmu vēl lietojis, nedodies, ka man viņam būtu jālieto, bet tas tumšās garās ziemas, nu, drusku bājas ir jau Nu, kam tu īsti zvanīsi, kurš to bija dari, var tevi uzklausīt? Nu, nevienmēr telefons ir telefons, nu, kam to zvanīsi? Nu, es tā kā jūtīšos daudz drošāk, ka es varēšu vienam piezvanīt, kas tālāk rīkosies, kas atradīs kādu, kas man var palīdzēt. Biedrības sniegtā palīdzība ir gan ikdienišķa, palīdzība mājas darbos nokļūt līdz veikalam, gan arī aprūpe palīdzot izmazgāt veļu, nomazgāties. Aprūpētāju uzdevums ir palīdzēt cilvēkiem darbos, ko cilvēks nav spējīgs izdarīt pats, bet atļaut pašam aprūpējamajam izkustēties un paveikt to, kas ir viņu pašu spēkos.